Re, viss ēters ir te! Mūsu dzeidaris Raimonds mūs sūta uz rožu laukumu. Varbūt ne uz Liepāju gluži pagaidām, bet uz rožu ietvaru, uz smaržu pasauli, uz to, ko dabas muzejs atklāja un ļauj baudīt tieši šajā nedēļā. Ilze tur devusies, lai uzzinātu vairāk un parādītu un pastāstītu arī mums. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt! Jā, ja vienākot Latvijas Nacionālajā dabas muzejā visapkārt ir jūtama burvīga rožu smarža, bet uznākot otrajā stāvā arī pavarās brīnišķīgs skats. Un šorīt tātad mums ir pievienojusies Undīne Preisa, lai pastāstītu vairāk par to, ko tad mēs šeit varam redzēt. Cik tad daudz šeit ir šo rožu šķirņu? Labrīt! Jā, tātad izstādē ir apskatāmas 150 šķirnes no stādaudzētavas Latrozes sortimenta. Kopā viņiem ir pāri pa 500, gan arī 600 šķirnes. Šeit pašlaik ir tas, kas šobrīd zied visgraznāk. Bet vai nav grūti uztrāpīt tās četras dienas, kad lielākā daļa rožu ziedēs? Jā, tas ir ļoti grūti. It īpaši tad, ja uznāk jūnijā, jūnija beigās liels karstums, tad rozēm ir grūti. Jā, ir grūti uztrāpīt, bet šogad, manuprāt, ir izdevies uztrāpīt un varam baudīt. Jā, ļoti krāšņi, bet varbūt ir kādas īpašas šķirnes vai konkrētas rozes, kuras jūs gribētu šorīt izcelt? Šogad varbūt vairāk uzsvars ir uz florbundu rozēm un tēhibrīdu rozēm. Cilvēki tēhibrīdu rozes izvēlās pārsvarā lielo smaržīgo ziedu dēļ, florbundu rozes vairāk, tāpēc, ka tās bagātīgākas ziedi. Runāt par florbundu rozēm ir interesanti. Mēs esam blakus Svērmenas dārzam, un tur ļoti skaista roža doba pie lauviņām. Baltas un sarkanas rozes, un tā baltā rozīte saucas Lions Rose, kuru mēs arī varam aplūkot izstādē un arī iegādāties. Un šobrīd noteikti ir arī opcijas, ka var iestādīt dažādus rožu kokus, vai ne? Jā, šogad rožu kokus, precīzāk augststumbra rozes, ir ļoti pieprasītas, cilvēki vairs nebaidās. Agrāk varbūt vairāk baidījās, ka viņi varētu nosalt, kā viņus uz ziemu ietīt siltākās sedziņās. Bet tagad cilvēki ir gudrāki, iemācījušies, ka var stādīt podos. Podus pēc tam nolikt augstās, tumšās telpās, kā pagrabos vai garāžās. Un, jā, un vairs nebaidās no rožu kokiem, un patiešām ir jau arī ļoti, ļoti grezni. Kā ir tiem, kuriem varbūt nav tie zaļie pirkstiņi? Kas varbūt ir tās dažas lietas, ko jūs ieteiktu, lai izdotos izaudzēt tādu skaistu rozi? Es ieteiktu pirmkārt izvēlēties izturīgas šķirnes. Un stādaudzētāji viņi ļoti labi orientējās savā produkcijā un noteikti varēs ieteikt tās izturīgākās šķirnes, kuras prasa mazāk rūpju, ar kurām būs mazāk uztraukumu. Es pat arī tā daru, lai man nav visu vasaru jāskraida riņķi, jāsmidzina un jāčubinās pārāk. Un kā tad ir ar jums, ar jūsu rožu dārzu? Cik tad kuplis ir tas? Man ir ļoti maziņš. Man ir kādas 16, 17. Tas ir tiešām maz, jo Latvijā privātos dārzos ir ļoti daudz privātu dārzu, kur rozes ir tiešām simtos. Un vai šai izstādē bija sagatavoties grūti? Kā tas viss vispār notika? Kā jūs atgādājāt ziedus? Un vai šis gatavošanās process ir ilgs? Nē, es teiktu, ka priekš mums, dabas muzejam, tas gatavošanās process nav tik ilgs, kāds tas noteikti ir stādaudzētavai, jo stādaudzētavai ir visi šie ziedi jāatlasa, jāsagrupē, jāizvēlas skaistākie stādi. Protams, katram ziedam klāt ir etiķetes. Bet izstādi iekārtot, tas prasa divas dieniņas, tā fiziski šeit uz vietas, bet stādaudzētavā tas darbs noteikti ir daudz ilgāks. Un vēl es gribēju pajautāt, kas tad būs tālāk, jo šeit tātad no 6. jūlija līdz 9. jūlijam ir redzamas rozes, bet tālāk? Jā, nākamnedēļ no 14. līdz 16. jūlijam mums būs apburošās lilijas, un pēc tam aiz nākamajā nedēļā no 21. līdz 23. dienu lilijas. Nu, lūk, ja jūs gribat sajust rožu smaržu un burvību, tad noteikti līdz 9. jūlijam jums vēl ir laiks, bet tālāk tad jau jūs priecēs lilijas. Paldies jums liels, ka šorīt ieradāties un uzņēmāt mūsu. Paldies! Jā, paldies arī Ilzei par smaržīgo
gribētu teikt garšīgo, nu varbūt ka to gluži nevajadzētu uzreiz tematu, bet visnotaļ tiešām estētisko un